Puika spēlēja jau no, ja es pareizi atceros, no 4 gadu vecuma. Un nu ir 9, tātad 5 gadi ir aktīvā futbolā. Kāpēc futbols? Tāpēc viņam ļoti patīk. Nē, tētis ar futbolu nebija saistīts. Bija aizrautīga komanda jauna, azartīgs treneris. Un likās, ka tāds saudzīgs sporta veids priekš bērnu. Ir pa kādam zilumam, tas ir atkarīgs vairāk, es uzskatu, no tiesnešiem. Esam bijuši turnīrā, kur, nu, kā mēs sakam, ir gaļas mašīna, bet šodien jau ir ļoti skaisti, kontrolēti, neļauj taisīt pārkāpumus, tad ir patīkami skatīties. Kad sākās tā tas nezolīdais futbols, tad diezgan grūti kā vecākam no malas tam visam sekot, ir diezgan jā. Dārgākie ir tie ārzemju izbraucienu turnīri, bet ikdienā, nu, tā mēnešu maksa, tērpi, nu, jāstās jau katram pēc katra rocības. Nu, man liekas, ka tas nav dārgākais sporta veids. Viennozīmīgi nē. Jā, mums bija tāds pasākums kā talantu nometne, man liekas, Valmierā. Tad tur mēģināja riteņi visi, bet, nu, par cik jau bija sākts futbols, tad arī uz to futbolu arī palikām. Nu, tur pārbauda, kurā jomā bērns ir tā kā labāks. Tur slidošana, slēpošana, golfs. Nu, diezgan interesants bija arī tas pasākums, bet atgriezāmies tomēr futbolā. Nu, viennozīmīgi nevar pateikt, visi labi, visi slikti. Nu, slikti man liekas tas, kad ja kāds tiesnesis aizstāv vairāk savu komandu un tiesā jau par labu kādam. Bet tā visi puiši jauni cenšas. Nu, ir reizes, jā, nu, kad jau kurš zaudē vienmēr vaino tiesnesi, bet nu, grūti spriest. Nu, es uzskatu, ka šeit ir no saspēles, no paša bērna un no komandas atkarīgs tas rezultāts. Tiesnesis jau daudz tur neietekmēs. Nu, es piekristu trenerim, ka mēs vairāk traucējam nekā atbalstam, jo bērns koncentrējas jau uz divām pusēm, bet nu, gribas jau redzēt un gribas līdzi pārdzīvot, tāpēc jau šeit ir vecāki un darbu kavē un seko līdz tiem bērniem. Kā mamma? Nu, mamma ir 100% sportā katru dienu, nu, tas ir viņas dzīvesveids jau, man tā mazāk, es tā reizēm. Par šo aizrautību, protams, jāsaka lielākais paldies ir puikas mamma. Tur ir rīts, vakars un viss ap to. Nu, tad liels paldies arī trenerim, kad ved to komandu un veido viņus. Un redzam ļoti lielu progresu izaugs no pirmās dienas, kas skrēja barā līdz saspēlēm. Nu, diemžēl paldies domē Valmieras pateikt galīgi negavaru un negribu. Nekādu atbalstu nejūtam, ne spēlēs, atbalsta citus. Nu, kam vēl paldies. Nu, paldies visiem pāriem vecākiem, kas ved un veido to komandu, jo viens jau šajā komandā nav spēlētājs.